cik smags, atbildīgs, bet reizē cik Latvijai nozīmīgs ir skolotāja darbs diasporā. Es būvu Īrijā, ciemojoties, apmeklējot Īrijas latviešus. Un kopš tā laika man arī iedegās te kaut kas, kas nepāriet kādā veidā saglabāt nevis status quo, bet saglabāt latviskumu, domājot par to, kādi ceļi, kādi veidi ir tie, lai jaunai paaudzē, ja runājā par jauno paaudzi, neaizmirstot arī citas paaudzes, kādā veidā iesaistīt. Nu, pat aizbrauca mani Amerikas latviešu draugi, Vīksniņu ģimene, kas no vienas puses Nikolais Vīksniņš, Juris Vīksniņš, vēsturnieks un ekonomists dēls, Juris Vīksniņš jau gan aizsaulē aizgājušais, Latvijā no otras puses bija Konstantīns Karolis valodnieks, un ceturtā paudze bērni runā latviski, un es mammai Brigitai Vīksniņai prasīju, nu, ko, kā viņa panāk, teica, personisko piemēru, bet tas nav viegli, ko viņa vēl teica, ar, jā, ar lietām, ko bērni grib, ļoti grib, bet atpaktām latviski, un trešais viņa saka, visvienkāršākais ir jāpanāk, lai tie latvieši, kas dzīvo ārpus, lai viņi kādu vai kaut ko iemīlu Latvijā. Man tas likās vissvarīgākais. Ja mēs Latvijā, katrs latviets vai katrs latvijas cilvēks, nevis panāks, bet tā dzīvos un tā saskarsimies ar latviešiem ārpusē, un ne tikai latviešiem, jo kas ir latviets Dienvidu Zviedrijā, lielisks Malmē viens latviešu kultūras, nu, es teikšu, visa lauka pārzinātājs, kurš teica, viņā nav nepilieta latviešu asini. Mēs nemēram asinis, mēs mēram piederību, kas ir kaut kas dziļāks latviešu kultūrā. Tātad, ja mēs varēsim izveidot tādus tiltiņus vai tādas staciņas, kas mūsu jauniešos ved uz Latviju, vai tā ir daba, vai tās ir, vai tie ir cilvēki, vai tas ir kaut kas cits, kas Latvijā īpaši, man liekas, ar latviskumu, arī jums, saglabāšana jums skolotājiem būs vieglāk. Bet sāksim iepazīšanos ar jums, un es sēžot, es speciāli apsēdos aizmugurējā rindā, lai dzirdētu, vai var dzirdēt, nepārāk labi var dzirdēt, tāpēc sākam ar aizmugurējo rindu, varbūt kas, vārds, uzvārds un no kurienes. Nemanot, ir pagājusi gadījusi stunda, bet es domāju, tā ir vērtīga stunda, ka kā atrast savstarpējos kontaktus, pārunāt, negribas to vārdu lietot problēmas, bet nu, ir problēmas, kā tās risināt un arī sadarboties kādā veidā bērnus dabūt uz Latviju, jo vecāki ir vecāki, tomēr liela atbildība ir uz mūsu skolotājiem. Man sajūta pēc īrijas, ka brīžam ir par liela atbildība uz skolotājiem uzlikta. Bet nu, tā ir nasta, ko jūs nesat, un jūs sakat, ka esat laimīgi. Ja man prātā viens romulis čigānu izteiciens, ko Latvijas, es nezinu, vai viņš joprojām ir Latvijas romu biedrības priekšsēdētājs Normunds Rudevits, kas teica, čigānu sakot, nav ceļa uz laimi, pats ceļš ir laimi. Jā, un tas tā ļoti skatā, man jau vairākus gadus, kā ir dzirdēju, tas skatā galvā, un es domāju, šis ceļš uz Latviju, no Latvijas ceļš, pa pasauli, jā, latvieši pārcitējot to Ozolu, ir visur, vai gandrīz visur. Tas, ko es gribu varbūt savu raktāliem parādīt, pateikt, būtu kādā veidā, kas ir tās latviskuma stīgas, kur, protams, ir jāskatās, jāšķirē, vecā trimdinieku paudze, pie vecās trimdinieku paudzes vai diasporas, es uzskatu arī tos, kas tagad ir jaunie, bet kuriem ir bijusi, kuru vecākiem vai vecākiem cita motivācija aizbraukt. Un tagadējos, kur
ir jāatrod ceļš vietas, kur bērni arī tā pašā Dublinas skolā. Es biju augstiem sviedriem, kad Dublinas skolā un viena stunda bija jānovada, kā es ieraugu to bērnu baru. Vienam ir 14, otram ir 7 un trešais 5. Ja? Un kā atrast kaut kādu pieeju, ja? Un tad, nu, jā, sviedri bija, bet, kā saka, krīzes situācija māca atrast ceļu, un tomēr tie, kas nesen aizbraukuši, arī tā skaitā bērniem, tā varbūt ir Latvijas dabā. Nevelti, es nezinu, vai jūs varat teikt, kas nesen aizbraukuši, vai jūs 15 gadiem, ka tādi mākoņi kā Latvijā nav nekur citur. To man ir teikuši vairāk aizbraucēji, un es pat vienu referātu uzrakstīju par mākoņiem. Latvijas mākoņiem, literatūrā, folklorā, kas ir ar mākoņiem, un kas troši vien Baltijas jūras pārbūtnē, un kaut kāds veido, ka mākoņi arī kā te ir Amerikas latvietis, kas piedalījās vienā no mūsu ekspedīcijām Dundagas novadā, viņa arī nepārtraukti fotografē dabu, liekas ceļš kā ceļš, lauki kā lauki, mākoņi kā mākoņi, nu, žāli, ka drusko atspīt, redzēt to, cik tas ir skaisti. Arī lauku ceļi, par kuriem neasfaltē tie ceļi, par kuriem tiem, kam jādzīvo apkārt, varbūt ir šausmāks, bet, kad jāizbrauc kaut ko vai uz ērbiem, pa veco kangaru ceļu, cik tas ir skaisti. Un tā skaitā arī, nu, pat no vasaras nometnes vedotos pašas Amerikas latviešu bērnus no makšķerēšanas nometnes kangaru ceļu bija jāapstājas vairākas reizes, jāierīt putekļi. Tā bija eksotika, kas, nu, protams, ko var izbaudīt tikai tāpat arī kokļi. Nu, varbūt Eiropā vodolis neko neizteiks, bet Amerikas latviešiem, Austrālijas latviešiem tādas šķietami vienkārši, kur citreiz ir, ko mēs gribam parādīt Latvijas latviešu kā tādu, kas liekas skaists, bet citreiz nostrādā kaut kas pilnīgi cits, ko redzi, kas, protams, tur jābūt saskarē, personiskai saskarē ar Latvijas dabu. Tāpat arī jūra. Nu, vai atšķirat Baltijas jūra Vācijā? Jā, jūs varbūt dienāt Lietuvā un citur atšķiras tādas pludmales, kādas ir mums, un tā skaitā bērniem un arī pieaugušajiem. Nu, diemžēl tas, kas Vācijā, es teiktu, Līgenes salā arī nav tas, bet tas, kas būtu bijis kā Baltijas pudmals, tas ir Kaļingrads apgabalā, tiesa gan sacūkots. Un, nu, pudmals, tā teiksim. Tad es tālāk varbūt redzēšu, cik te būs laiks, mēģināšu ātrāk. Man liekas, ka bērniem arī Īrijā tur bērnu skolās labi gāja, kur ar amatniecību klāt. Ar vainu izšūšanu meitenēm vai puikām ar kaut ko meistarošanu liekas, ka tas ar kaut kur ir mums sasniegts. Un atbraucot uz Latviju, ir, manuprāt, lieliski, ja kādreiz nometnē vai kādreiz ar bērniem, kopā ar nedaudzajiem palikušajiem dzintara zoķētājiem ir meklētājiem iziet. Studenti ir bijuši kā pārņemti. Liepājā ir Aivars Beģis Bege, nu tu ej labi to dzintaru, neizskalo daudz, bet to katru gabaliņu viņš gan speciālus priekš studentiem iemeta no kabatas pa mazam gabaliņam, lai viņiem nav tik garlaicīgi. Ja? Es domāju, kā Latvijas vērtība, ko lietuvieši, poļi, vācieši sapratuši un daudz vairāk novērtējuši. Es klusībā aplaudēju uz Dzintara Frelē,
Jo tā, tas ir mūsu dārgakmens, caur kuru var izstāstīt Latvijas stāstu no A līdz Z, caur dzintaru, caur rotaslietām, caur dzintaru, dzintara ārsnieciskajām īpašībām, dzintara kvēpināšanu, līdz brīžam līdz nelabumam. Tas ir bijis, ka sākot ar parfumērijas fabrikām dzintars un beidzot ar nezinu kaut ko dzintars, bet mēs kā vienīgā Baltijas jūras valsts palikusi, kurai nav sava dzintara muzeja joprojām. Ja? Nu, tas ir atsevišķs jautājums. Un te arī trindā šai gadījumā tas bija Anglijā. Raucot ik pa brīdim, lasot, skatoties veco trindas literatūru, Latvija dzintara zemē, dzintars ir bijis tas. Te ir varbūt runa par svētumiem. Un es nezinu, kā jūs skatāties, cik ir bijusi man savā laikā studējot Tartu universitātē, kur liela daļa manu kursabiedri pēc tam emigrēja vai uz Amerikas Savienotajām valstīm, vai uz Izraelu, vai Kanādu, vai citur, jo 70. Gados bija ebreja izceļošana. Liela daļa studēja tad ebreja izceļošanas un pēc tam skatoties. Kādā veidā saglabāt savas tradīcijas, kultūras saknes, tas tiešām ir neatlaidīgi mācīt, bet caur interesanto, caur atraktīvo. Jo līdz, ko mēs atkāpjamies un pazaudējām saikni ar tradīciju, tad kāpēc mums jāsaglabāt visu? Kas tas ir? Un saglabāt vārdu, kad ir atklātas vārdi, kā šeit arī 3x3 Kackiļos ASV, Nu jau aizsaldē, aizgājusi Rotkale, Neimanas kundze. Nu, teiksim, jaunās paudzes, nu viņš paskatīsies, varbūt apkāries, kāds cilvēks šai gadījumā sieviete. Nu, tas bija speciāli, viņa aplikas teica visu, kas ir no dzīntē, kas viņa bija līdzi, ja. Bet tajā pašā laikā rotkalšana, gan 3x3 nometnē, gan arī, kur ir iespējams skoliņās, Man liekas, tas ļoti piesaist. Es zinu Amerikas latviešu, kas nu jau ir vidējis, paldies latviešu, kas ir teikuši, ka latviešu vidusskolās bija līdz šitai vietai garlaicīgi, bet ka latviešu piedarību Latvijai un latvietībai viņu saglabāja un izkopa caur rotkalšanu. Tā skaitā arī mēģinās. Tas bija Malmē, taisnība dienvīdz Liedrija arī, vai jūs padomājiet arī par mājām, jūsu mājām, jaunās diasporas pārstāves pašas, un tad, kad jūs nonākat vecās diasporas pārstāvu mājās, tur ir nepārtraukti identitātes zīmes, kas bērnus, mazbērnus varbūt kaitina, viņi neredz, bet pēc laika, paiet gadi, viņi atkārto to pašu, un tas ir tas pamats, kas ielikt. Citreiz triviāli, kā šeit no padomu laikiem ir braukuši uz Latviju, ko tad varēja nopirkt kaut kādas ar dzīntari izrotāts Rīga vai arī, nu, te man dabā glezniņas, dabu es paņemšu ātri, jo arī augu valsts, laimotes, balodes, studente, somiete, Johanna, ja, Toivainena, tagad varbūt cits uzvārds, nezinu. Jā, kad bija ekspedīcijā Latgalē ar mums kopā, viņa pirmās dienas nepārtraukta ar fotoaparātu, katru augu fotografē, mūsu studenti nevarēja saprast, kas tur ir īpaši. Un tad, kad tu pabraucies citur Eiropā vai vēl pasaulē, tu redzi, cik daudz unikāra, es teikšu, varu ir saglabājies kaut kā vienkāršāk pieniem laukā vai šeit Latgales Dainavā pie Latgales kodniekiem. Negribas vilkt ilgāk laiku, lai gan man ļoti gribētu uzdzirdēt jūs domas par Jāņiem, ja pirmo reizi, vai ne, viena no pirmajām reizēm, kad uz Amerikas Savienotajām valstīm aizbraucot, nu jau aizsaulē aizgājušais Valdis Zeps aizvedā uz
Nu, tā bija pēcjāņu garsotnē Dieva sēta, kur bija tikko svinēti Jāņi. Un to Jāņu smaržu, svinīgu smaržu es atceros joprojām. Jo tur juta to enerģiju, to pozitīvo enerģiju, kas tur bija palikusi no trimdas latviešiem svinot 90. Gads Jāņi. Un arī citur, kad aptaujā vai jaunās vai vecās diasporas pārstāvju, starp citu, es nezinu, vai Dace, es varētu lūgt, lai neaizmirstu. Jau divu gadu garumā es veidoju aptauju par Latvijas svētumiem. Nosaukt un raksturot, nu, skaitā apmēram 10 Latvijas svētumus vai vērtības. Tie var būt svēti, tie var būt cilvēki, personības, tie var būt notikumi, simboli un tā tālāk. No visdažādākajām vietām pasaulē un no dažādām paudzēm un no dažādiem sociālajiem slāņiem. Un es varbūt, lai jūs tādu piemēru paraugu, es nocitēšu, tas būs pagaršs citāds, bet lai jūs redzētu, kā Latviju un latvisko redz, ir saskatījusi Japāniete, viena Japāniete, kas Ayumi Kurosawa, kas gadus 10 vai pat 15 nodzīvoja Latvijā, viņa 90. Gadā bija atbraukusi un līdz kamēr aprecējās arī Latvijas universitātē ar Japānas vēstniecībā Latvijā strādā. Es palūdzu viņai, zinot, ka viņa divas grāmatas par Latviju uzrakstījusi, Japānā publicējusi, kā viņa saskata, ko viņa redz vērtīgu, kas ir tās sakrālās vērtības. Redzēs, kā jums tas sasauksies, atsauksies. Pirmais viņa raksta sadziedāšana. Ā, tas nenozīmē, ka jūs, ko Ayumi vai kā cits ir rakstījis, ka jums aizdomā cits nē. Es pēc tam apkopoju un redzu, kas ir tās vērtības, par kurām vairāk iestājas dažādu paaudžu vai vispār, kas ir tas, ko biežāk piemino personībām, vēsturiskām vai notikumiem. Viņa raksta sadziedāšana. Personīgi mana, tas ir Ayumi, pirmā netiešā saskarsme ar Latviju bija televīzijas ziņas jau 89. Gadā, tad to padomu laikā Jānis varbūt arī atceries, kad viņa atbrauc uz universitāti, jā, kas paziņoja par Baltijas ceļu, kas rādīja cilvēkus, kuri autoceļā roku rokā stāvot, dziedāja dziesmu. Toreiz man tas likās kaut kas svēts. Tur, kur ir vairāk latvieši, notiek sadziedāšanā, viņa domā. Tā nav solo dziedāšana, kā Japāņu karaoke, kad tur, kamēr viens dzied, citi apkārt garlaikojas. Neskatoties uz dažādām paudzēm, latviešu starpā ir kopīgās dziesmas un sadziedot tās rodas spēks savienot telpiski un garīgi reizēm saviņojot citautiešu. Labākais piemērs, viņa saka dziesmu svētki. Jā, ko arī es šaptāt saku rīdinieki, bet nu, tas laikam runās diasporas pārstāvji, kas man no 3x3 nometnēm salīdzinot Latvijā un salīdzinot vai Kapskidzās vai Garezerā, vienmēr pozitīvā nozīmē pārsteidz, ka ārzemju latvieši zin un atceras un izkopuši daudz vairāk dziesmu. Zinu vārdus, jo mums jau Jāņos nereti ir tā, ka ja nav vārdi priekšā, tad tikai līgo. Bet es nesaku, ka pēdējā laikā ir grājis uglabot. Ko es viņa saka? Baltijas jūra. Nezinu, cik daudzas reizes mani izvilka latviešu pastaigāties Baltijas jūras krastā. Ne tikai vasaras gaišajos vakaros, bet arī ziemas vēl augstās dienās, kad viss bija sasalis. Kad es peldējos kādā agrā rudens vakarā uz koši rozā saulrieta virzienu, es fiziski apjēdzu izteicienu ūdens kā pienas. Kad varēja pa īstam lasīt latviešu dzēju, nu pilnīgi kā Japāņu haikā pateikt par latviešiem. Trešais, ko neviens latvietis man nebija nosaucis bez Ayumi, pelēkā krāsa. Lai gan mēs zinām, ka nosaka, jā, neuzskrītošā pelēkā krāsa, ja mums te paskatītos daudz maz arī uz pelēku, varbūt vēl
Lasot latviešu pasakas, piemēram, kādas kalbas, pelēkāja krāsai, ir kā piestāvs kumības noskaņas. Latviešu vārdi pelēcība, pelēcīgs arī nepasaka neko pozitīvu. Tomēr nacionālā romantisma jūgenstila arhitektūrā, tautas tērpos, lino audumos un keramikas izstrādājumos var ieraudzīt ārkārtīgi smalku pelēko toni, kas kopumā rāda kluso un tīro daļumu. Pelēkā krāsa man atgādina latviešu eleganti atturīgo gaumu vietā. Par krāsām skolās, es domāju, arī krāsojot par krāsu simboliku bērniem, var Jete Užāne, kas jums varbūt nelasīšu, neizsaka, viņa bija invalīde, bet kas cimdos iejādīja savu dzīvi. Ceļošana viņa nākošo raksta. Man šķiet, ka latvieši nekad velti netērē spēku un laiku, pastaigājoties skaistā mežā, baudot gaisu, latvieši ceļo, lai to garšīgi nociestātu. Kopā ar latviešiem sēņot ir viena ārkārtīgi aizraujoša nodarbošanās, jo es tajā laikā varu būt pilnīgi viena un nogrimt mierīgā pusā. Latvieši nerunātu. No otrās puses sēņošana joprojām priekš manis ir viena no mistikām, kas laikam ir tāpēc, ka nemā atšķirt sēni. Es domāju, nu, pirmkārt Latvijā ir par mazu bērniem mašķirēšanas nometnes, kas patīk. Bet arī varētu būt ceļošanas, nogošanas nomis. Protams, tur ir jausmas bērni, bet atšķirt cēnes, caur cēnes, cēņu gatavošanu. Pirts, pirts kultūra, ko viņa saka, kas skaidri atšķiras no krieviem un somiem. Šķiet, ka, ja ir 10 latvieši, ir 10 pirts rituāls. Svēta patiesība. Es ar pirtniekiem esmu arī katrs uzskata, ka tikai viņa pirts. Ja? Kad es dzirdu izteicienu uzmest garu, tad man šķiet, ka pirtī rodas pirts gari. Tā ir neizsakāma bauda jūs sevī pirtslotu šalkoņu un pirts garu biglā. Pirts senos laikos bija vieta, kur cilvēks dzimst, bet mūsdienās noteikti atdzimst. Arī Latvijā, arī bērniem, kad atrast, protams, es jums saku, ko Latvijā diez vai tur to pirti tādu vai kas, bet savu ko fiziski sajūt, jo sajūt pieskarīt zemē savu garšām smaržām savu taustiem. Es biežāk Jāņu nakts, to viņi arī par mums labi uzrakstīs. Kaut līst, kaut augsts, latvieši brauc ar laukiem svinēt Jāņu vakaru, drošien arī citur. Ilgs laiks man vajadzēja, lai īsti saprastu šo svētku norisi un tajos ietverto garību. Citādi man tas šķita gandrīz mokas, jo pirms tam visi latvieši domā tikai vienu. Kur un ar ko pavadīt Jāņi? Pēc tam tajā naktī nedrīkstiet gulēt. Tagad es zinu, ka Jāņu nakts pilnveidojas, ka tajā naktī nav laika un telpas robežas. Tā ir Latvijā skaistākā nakts ar ugunskuriem un pļavas ziedu pušķiem. Lauku Jāņu svētku norisēs koncentrējas latviešu dabiskā kultūra. Un es domāju, nu, pat Dublinas centrā, skoliņā var kaut ko no Jāņu smaržām, garšām, vai arī pat Austrālijā būtu cik interesanti. Līdzi, kā Austrālijā Jāņas svin drusti? Nu, mums ir tā visgarākā nakts Jāņos, bet mēs svinām visu nakti, zin, gar nakts, un kurinam ugunskur un lecam pār, un ir alus, ir balzams, sirs nausnieks, bet ir zaļš arī, kas ir trus savādāk nekā jums. Mums vasarā ir dzeltens viss nokalts, un mēs nedrīkstam kurināt uguns, bet Jāņos mēs drīkstam, jo ir ziema un zaļš. Un liec līs, bet arī šatam nelīs. Un mēs dziedam visu nakti, gara nakts. Un šoreiz mans dēls arī leca pāri pliks ugunskuram. Tas viss notiek arī Austrālijā. Adelaides jauniešu dziesmu un deju svētkos
Nu jā, es dzirdu, ka jā, savstarpēji viņi, protams, jaunieši sarunājas angliski, man jau drusku tā nošļūduši, nu, bet es saprotu realitāti, tāpat Gatskiļos, tāpat Garezerā jaunā pauze, un tad pēc tam vakarā bija sadziedāšana. Un, nu, viņi Latvijas salu dzēra, bet armēr, un vienā brīdī Lilita saka, nu, dziedāsim kopā. Zināt, tad man asaras bija vēl ne tikai man, kā tie jaunieši, kas likās, kuriem varbūt ar latvisko, nu, nu kā viņi runā angliski, viņi dzīve ir Austrālija, dzimtene Austrālija, viss, kā viņi dziedāja latviešu dziesmas. Un likās, ka uz savu burju nūjiņas mājienu, un tas gāja, es nezinu, 2 stundas, 1,5 stundas, laika sajūta pazuda, ko nozīmē, nu, tas pats arī Jāņos vai dziesmas vārtos, ka dziesma vai deja ir tā, kas parauj, un tad nāk tas latviskais un dziļais un iekšējais, varbūt neizūdošais. Vēl par kapsētas, nē, es tomēr izlasīšu, viņi uzskata, ka arī kapsēta. Bieži dienieši, es labprāt eju pastaigāties kapsētās, un manuprāt Latvijas kapsētas ir īpaši lauku kapsētas, ir vienas no skaistākajām vietām Latvijā. Virs kampiem būš viegli smaržīgs vējš, caur pieviem koku zariem. Katram kapam blakus nolikts solis, kas palikušajiem ļauj pabūt kopā ar saviem mirušajiem radiniekiem vai draugiem. Ja cilvēkiem dotu iespēju tikt apglabātiem Latvijas kapsētās, katrs nebaidītos no nāves, ja tur nāves ceļš ir tik nomierinoši zaļš ar priekšu zariem un smilšaini maļi. Es no sirds apskaužu tos, kuriem ir šāda iespēja. Maize, tas arī nav. Tagad, es domāju, arī caur ēdieniem. Man arī patic, vai Anglijā, vai Amerikā, ka bērnus arī piesaista latviskajām caur ēdieniem. Protams, ir arī stāsti dzirdēt no Kanādas latviešiem, ka galvīgie vecāki tulīt pēc karadot līdzi vai tur zušu vai nēģu maizīt vai biespienu un tad skolā dzird no citiem, ka latvieši ir čūskas un sapušu pienu, vai arī par dzīvokļiem Zviedrija arī dzirdēt no vecajiem Zviedrijas latviešiem, ka izstāvs policiju Zviedriju. Latvieši esot kādu nogalinājuši un tur esot neganta smaka, un kas par negantu smaku ieskābējuši kāpot. Par to arī caur humoriņu, bet nu, kas ir tā ēdiena piesaistība? Maize tā. Vai Latvija un latvieši var būt bez rudu un atskābās maizes? Nevar iedomāties latviešu tirgus. Bez maizes lieliem brūniem kukuļiem, neapšaubām maize ir latviešu bagātības sastāvdaļa. Ja būtu smaržīga, svaiga maize ar sviestu, vairāk nekas nebūtu vajadzīgs. Lai to maksimāli izbaudītu, ticu, ka latviešu maize priekš latviešiem ir neaizvietojama tāpat kā Japāņu rīsi priekš Japāņu. Tad viens, ko neviens latviets nebija iedomājies, ar kurš varbūt iedomātos, domāt, ka tas no baltvāciešiem, kas ir taisnība, bet kad ar vāciešiem runā redzēt, ko teiks, tad bieži to, kas paņems mums no baltvāciešiem, mēs esam tā pārveidojuši, ka neviens vēlas nepazīst. Debesis mannā, viņa saka. Latvija ir pirmā un visticamāk pēdējā vieta, kur es nogaršoju tik brīnumāju desertu. Man patīk ēdienu nosaukums. Es ir no Vācu gan paņūtas. Ko? Es to pazīstu tikai no Latvijas. Redz, jo vācieši pazaudējuši, jā. Kā arī krāsa, kas ļauj nogaršot arī ar acīmu un prātu. Es nemāku iztulkot šo ēdienu, jo tik fantastisku izjūtu nevaru izteikt citās valodās. Vēl viņai bija, un redzat, es domāju, arī es Dublinā un arī šurtures vācu arī no skolēniem, cik paspēju, nu, nebija ilgi laiks, jo vairākas to jāapmeklē arī no nesenajiem aizbraucējiem bērniem, ko viņi atcerās no Latvijas, kas ir tas. Un
tas viņiem arī kaut kur tādas kā mazas adatiņas, bet patīkami, kņudīgas, varbūt šur tur sāpīgs, bet paliek tā, arī tā saikne ar Latviju. Redzat, es no Jāņiem aizgāju labu gabalu, bet jā, par Jāņiem runājot, arī trimdas latviešu stāstīja, ka nu kā Amerikā 60. 70. Gadi, nu neviens, ka tu atdod attīstīt foto filmiņas, tur var pēdējo, es nezinu, kādas muļķības safotografēt, nu kā tik nes un kā tik nauda nāk attīstāt. Un tomēr viens, kas foto darbnīcā neizturējas, un teica, ka kāpēc tiem vīriešiem kāpos vēl uz galvu? Jāņu vaini. Jā. Ozoltu, tādā veidā nav, kāpēc viņi ar kāpos galvā, viņi tik dzēru kāpos galvā. Arī skatoties, kā šeit Avilijā Jānis arī, ko visā vēsturē gājas, un es domāju, ka jūs to noturēsim, ka, nu, varbūt dieldienas, varbūt dienasvēki, kas ir ģimene, var skolā, var tas, tas. Bet tas, kas ir Jāņa, nu, kas visām Eiropas tautām senāk ir bijis, mēs esam starp tām nedaudzējām, kas ir noturējuši šo tradīciju un saglabājusi. Nu jā, kur arī vienam citas kultūras pārstāvi nu, pateikt, kas tā, kāpēc kaut kāds spainis kārts galā, nu atkal kā kāpos galva, tā, mēram tāds apsūts, ja, kur tās ir kultūras zīmes, piederība, kad to atpazīst, kādas zīmes, nu ir bijuši arī, kad, ar, kad mašīnu riepas dedzinātas smirdīgas, kaut kāds stāsts noris, tā ir mūsu vērtības. Tālāk Latvijai tie ir arī stāsti par augiem, kas Latvijai ir apstrīgi un caur augu tādu varbūt maģiju var arī, nu, es nezinu, vai visiem, vai ilgu laiku, kaut vai vienu tādu, kaut vai divkociņu. Tie mājām, kas agrāk bija gan drīz katrās mājās. Man ļoti žēl, ka Latvijā uz laukiem gandrīz zaudējuši kāršu rozes. Man ļoti patīk, ka Vācijā, Līnebergā, vēl kaut kur, ka tas ir pat pilsētās kā skaļas dekoratīvs elements. Agrāk kāršu rozes, es kādam esmu priekšā, es nezinu, varbūt, es apsaistos, nebūtu priekšā. Man šeit vajag stāvēt, kaut kur Kurzemē, Latgalē, vēl tikai saglabājies pazudīs, varbūt, ka es apsaistos, es jūtu, ka es kāda metrā man priekšā. Tāds vienkārši daži, redzot, tagad visos nolados, īpaši Kurzemē, Vidzemē, ir ļoti izkopti jau pēc jaunlaika modes, puķu dārziņi, kuri izmanto vai celmā, vai vecā grozā, vai kas, un ar, nu, jau jaunlaika modīgajām puķiem. Tas ir jauki, ir sakoptības iespējas, bet kaut kas no tās neatkārtojamās tradīcijas smaržas garšas liekas, ka pazūst. Mājas. Mājas, koka mājas. Latvijas vērtība un saskarē ar Latviju ir koka arhitektūra. Kas daudz kur zaudēta. Īrijā pa visu braucienu, kad bija nedēļas garumā, es rādīšu viena koka māja, tur nedrīkst, kas tur tālāk ir. Tālāk mūsu vērtība, ko arī valodnieki teiksim, māju vārdi. Māju vārdi, kas daudz ko izsaka, un ja tiem bērniem var atrast, lai vecāki pasaka, kā sauca māju, tie arī ir stāstīmi par Latviju, kā te daugavieši, kas patiešām ir Daugavas malā, Sēlijā, daugavieši. Ir arī visādi tādi māju vārdi, kas daļa ir pārlikti. 30. Gadu beigās tāpat kā uzvārdi, bet ir arī daļa, kur nu, dibeni lielās pļopskas, mazās pļopskas, vēl un līdzīgi. Mājas ir ļoti bieži arī ārzemju latviešu mājas, nu, gleznās vai pogriezumos vai kur māju tēls.
lai kur es būtu bijusi, vienmēr skaties, ir kā šeit Malmē, vecā trimdinieka mājās. Tālāk, nu, Vašingtonā, nu, māja, kā visiem amerikāņiem, ir angliski balkoni, un sveiks apakšā, ja? Un to es diezgan daudz redzu, un es domāju, tas arī ir. Mūsdienās mēs gandrīz nekad nevaram ar vienu identitāti palikt. Svarīgi, lai mēs nenoliedzam nevienu no tām, kas mums ir, bet lai saglabājas. Tā skaitā arī Latvijas skaits. Šeit ir tā vienīgā koka māja Īrijā, kur, pateicoties tam, ka sievai Latvietē vīrs ietekmīgs, varbūt daļa ir arī zina to māju, tos iepazīt, jā, tas bija tik patīkami, arī, nezinu, iekšpusē, jā, koks, koka galds, koka, mums negribējās ietprojām, mēs bijām tāds bariņš ar mūsu vēstnību, priekšgalā vienkārši patīk būt. Patīk būt, un cik svarīgi ir stāstu par koka, viņiem pat koka būdiņa sunim, arī mazās mājas kā tādas, gan tolešu nozīmē, gan suņu būdu, gan citu no koka, tas ir pavisam, tas ir stāsts par Latvijas koka. Nu, vecā trinda uzauga, pieauga un novecoja ar kalmītes riju mītiem, rija. Kas jaunai paudzē tagad būtu grūti izstāstīt, bet stāstot par pasakām. Es domāju, ka arī noder gan kalmītas rijas, kuras tu par cigāriem, pusticigāriem saucam. Jā. Pateikšu, ko jaunā paudzē. Jā. Tā ir automašīna. Jā. Es esmu dzirdējis, jā, par automobili, par cigāriem, pusticigāriem un vēl, jā. Bet arī caur to uztveri, ja, caur humoru varētu stāst par kalmīti, kas pats nāca no Vidzemes, no novada, kur patiešām cilgāk arī bija tās gan dzīvojumās rijas, gan citas rijas. Tā šeit no Teksasas, šeit Dr. Kampe, kas arī emigrē mākslinieks, gleznoja riju kā tādu pazaudēto. Tāpēc bērniem, ko es arī Dublinas gadījumā nolika pie tiem mazajiem bērniem, konstatēja, ka nu, par ko viņu var pastāstīt, nu, kas bija netiks no Latvijas aizbraukšu par mājasdzīvniekiem, kaķi, suņi arī tur, bet Latvijas stāsts ir arī Latvijas brūnais stāsts, kas diemžēl suga. Kas pazaudēta. Vēl tikai kaut kur pie Siguldas, man liekas, turēdā vai kur runāt par ganāmpulku, kur caur Latvijas brūnaļas, kas ir personīgi atšķirībā, labi, raibās un visādas blakienu, var teikt, tiek, kā padomu laikā teikt, tiek nežēlīgi eksportētas, ja? Brūnaļu tā nevarēja eksportēt, viņa tiešām bija personība, kas bija. Ar viņu bija jāpiec, viņa ar tevi sarunājās kā līdzīgs ar līdzīgu vai otrādi. Tu pie viņas, viņa tev dos pienu, ja tu viņu baros, ja tu viņu atmīļos. Ka tas bija tas, varētu teikt, latviskais raksturs arī brūnaļā. No Latvijas. Un zirgs, kas arī ir pazudis. Kas arī ir pazudis. Kur bērniem pieskaties zirgam pie purniņa, maigā, tā bija arī viena no Latvijas sajūtām. Bet, ja ir nometnes, un bērniem taču ļoti patīk, tur, kur ir mājdzīvnieki, es nezinu, vai viņus ir jāmāca govis lauk, tas ir bīstami, bet zirgu izjādes un zirgu, man liekas, tā ir arī ar Latviju saistībā. Nu, tas, ko jūs varat, jebkur, kur dzīvojat Austrālijā vai vai Grieķijā vai Itālijā, stāsti arī dzīvnieku vārdi, māju dzīvnieku, var atrast papiešu sasaisti ar
Latvijas krancīšiem, un tad jauns drabiņi, es nezinu, kāds šodien var mācīt skolā jauns drabiņus, ir katrs trešais vārds, jūs pašiem droši vien vairs bez vārdnības nav sastopami. Un arī te varētu prasīt kaut kur Austrālijā, kādā sakarā sunim svainīgs. Latvijā suņas mīl un svētkos, tā ir skaitā Jāņos, arī neizstīgs uz vārdnības. Latvijas kaķu krāsas arī palērkām, nu, par šiem, varbūt mazāk kā saldēm. Tālāk, tas, ko es gribēju teikt, kas ar latvisko saistās laiks iet, un laikam līdz vēl pusstundē, ja mums ir cik? Nē, viena minūte. Ornaments, ko es varbūt esmu neesmu līdz astrā beļās. Kā folkloristiem manī ornamenta maģija labu laiku interesējas, bet tādu praktisku lietojumu sāk ar Londonas olimpiskajām spēlēm, kur olimpiskās komitejas pārstāvi vienkārši lūdzu paskatīties, lai pareizi tas ornaments salīts. Jo tas ir kā japāņu hieroglifs, tu vari zināt katra hieroglifa nozīme, bet kā salīts secīgi. Ir jāprot, tāpēc arī ar tur nedaudz palīdzot pēc tam bobsleja olimpiskā komanda arī griezās pie tā, arī drusciņi nācās pasīt, bet ar prieku, ka viņi izcīnēja sudraba medaļas, tas bija piekārši prieku, jā. Latvijas vēsturi, latvietība var izstāstīt caur ornamentu simbolu, ko kaut kad vecajā trimdā Valdis Klēpnieks, Zvaigžņu raksti liekas, vai kā sauca to grāmatu, caura ornamentiem. Pirmkārt tā ir zīmēšanas pieredze, otrkārt tie stāsti, ko tas nozīmē. Treškārt var paši vai tērpā vai kur citur aizsargāt un līdzīgi. Te tā doma bija, tas ir Kackiļos. Tas nekas, ka cikreiz tos bērnus rausta, ka viņiem līdzi jāiet, lai viņi kaut vai guļ, kad pārējais tāl, kaut kas viņos paliek. Runājot par ornamentu, arī tāds, daži droši ir atpazīst. Sports, nu te Adelaide atpazīst un Lidijām, kas man atpatika. Jā, nu, Austrāļi, kas Austrāļi, bet tur redzi, vai Amerikas latvieši, vai caur sportu, caur latviešiem, arī latviskums saglabājas, arī Adelaide, kas man patika. Jā, skritu dēļus, vai kā viņi sauktu, jā, arī ar latviskiem rakstiem kaut kas tur paliek nospied dumļi, arī Austrālijas piemērs ar ornamentu. Austrālijas jaunieši dejasvārši. Es domāju, ka tas kulminācija būs dziesma, kur bija, nu, manuprāt, labi apmeklēts, vai ne? Bet kas bija uz deju koncertu? Lielā zāle vai pušu plīsa no tā un tā sajūsma. Redzat, es sāku domāt, kāpēc dejas, tur arī sava veida ornaments, kustība, tāds simetrija, ritms, un nu, pats galvenais var būt kustība, tas bija apbrīnojumi. Tautastēpus, kur arī tautastēpa ornamenti, kur tie, kas ir no Oslo, no Stokholmas, var salīdzināt ar skandināvu rūnām, šeit ir pērkonas kurzemes. Sakša, tas identitāte nav runa par aizņēmumu, skandināvu runās to sauc par šausmu ķiveri, lai atbaidītu ienaidnieku. Stauka starpā viena daļa ornamenta bija aizsargāta, jo vēl to zārkūs ir tā, jau traumicīna. Baškīrijas latvieši, arī runājot par simboliem. Caur izteiksmīgiem stāstiem vairs nav laika stāstīt karotu stāstījus, gan par karogiem to slēpa, padomu laikā vēl citāt, kā šeit pie cilvēki baškīrīgs latvieks. Laikā šeit aktu latvieši atpazīst aktu tajos, manas minētajos kapsētā, kur sakopšanas darbi beidzās studenti, paši katru latviešu izbraucu mazas karodiņas, un tā, tas ir kaut kas klāt. Nu, par mājums ir runāt,
sklandu raužu, kuru garšā ir jāpieradina, nevar ar vaļu. Man liekas, ka mēs par mans latviskumu saistām kaņepīnu. Tas ir jauniešiem reizē it kā slideni, bet tā pašā reizē parādīt, kas ir kaņepju bagātā kultūra. Ka kaņepis, jā, kaņepis vies. Kaņepju kultūra, bet ne tā. Man tur sagrīdīts nav laikā. Arī par ornamentu runājot, kā šeit Maumē, dzīvokļos sagriezies Austrālijā kuķīšu dzīvokļa Anilaide Lielvārdas jostas Čikāgā cimti. No tos pilventiņus var sākot no Īrijas, beidzot ar Ameriku visu cauri, ja? Bet kas mani pakīkami pārsteidza, mēs filmējam otro gadu filmu par Latgales keramiku podniekiem. Un aizbraucu uz Adelaidi un mani izmitina kuģīšu ģimenē, kuri 90. Gadu sākumā savākuši un aizvedušu no Latvijas ļoti bagātīgu Latgales keramikas. Tās ir arī identitātes zīmes. Arī keramikas, arī Austrālijas latvieši, Adelaides latvieši, kuriem parāda līgavaina krūzi, kurā ielēja alu un ir jāprot aiz, ar pirkstiem aizbāst pareizie caurumu, lai tas alus neizpēj. Ir kā nav grūti. Un te redzat arī par gleznām, ko redzu uz latviešu mājās, kas droši vien jaunai paudzē bija apnicis. Adelaide pasaku motīvs, līdzīgi Vašingtonā, dažādi gleznotāji, bet atkal māju tēma. Grāmatas, par kurām jau minēja bibliotekas pārstāvi, ļoti svarīgi. Tālāk, varbūt es ar to arī noslēgšu, jo negribos jūsu brīvo laiku patērēt, jo jums arī jākustas. Kackiļos, es domāju, nu, paprasīja 33 vai kaut kādu tādu, nu, kad būtu latvists, kaut kādu rituālu. Vairāk kā 10 gadus iznāca braukt uz Baltkrieviju, pētot Baltkrievijā prūšu, jā, pingu, radniecīgas tautas, kultūras pēdas. Poļesie ir novads, tas purvainis novads, kur ilgus laikus teica, saka, iedzīvotāji nemaz nezināja, ka tāds staļīgs bija pievaras, ne, ka viņš tas nebija, jā, tikai pēdējos 15-20 gados tur nu, nosusināja un tāds, bet tur saglabājies kaut kas tāds, Poļesie, kur citur Eiropā nav, mastur pasaulē. Viens no tādiem rituāls, ka katra sieviete sagatavo priekšautiņu vai ietērp un apsien tai bābai kā auglības, kā māra, citu vietu arī māra tur sauc, ja? Un pēc tam, ja tev kaut kas rūp, kaut kas nav tā, tu ej noliec naudiņu vai noliec balkmaizīti vai ābolu vai ko un palūdzies. Tāds pagānisko laiku relūdzi. Un mēs ar lieliem panākumiem jāsaka jau 4. Gadu šogad tiks ieģert aptaļas bābu Kackiļos. Latvijā vairākās vietās bija tā skaitā arī Dolas salā, ne Dolas, pie Ķekavas, kā sauc to. Nav svarīgi, smuki ietērpām bija jauki, bet tā pašā vasarā nodedzināja. Un te ir savalkot kopā, ko nozīmē laime. Mēs savu laimi varam nodedzināt. Amerikas latvietis, kas miljonārs, visvaldis, kādu viņam lācis nebija. Nav svarīgi. Viens no nedaudzajiem, kas kļuva par miljonāriem, varbūt netik nedaudzajiem. Viņš teica, viņš kļuva par miljonāru aiz slinkuma, ja strādāja siera fabrikā un ļoti mehānisks darbs. Viņš saka, viņam patīk slinkot, viņš vienkārši pa to laiku izdomāja, kā atvieglot to darbu kaut kā tur. Un ar to nopelnīja miljonus. Un tad viņš pats nosēlies. Viņš teica, laime katru dienu staigā garām, tikai vienu to pamana, citi nepamana. Es novēlu, lai jūs to pamanītu, lai jums būtu jauki bērni. Un pat tie bērni, kas nav jauki, lai jūs klāt būtu jauki. Lai jūs esat laimīgi.